nenovēršami. Neapturami, draudīgi, bet ar cerību. Tas brīdis tuvojas ar apbrīnojamu astronomisku precizitāti. Vienu reizi četros gados, 2010. Gads atkal olimpiskais. Un kādam atkal jādodas cīņā, lai pierādītu, lai pārspētu, sasniegtu, lai uzvarētu. Kādu dienu tas noteikti piepildīsies. Vankūveras misija 2010. LTV 7. 24 stundas dienaktī. Translāciju ģenerālsponsori Latvijas mobilais telefons un Nordea. Tev nav vienalga, kur nonāk tava alga.